apgūt ne tikai citu Latvijas pašvaldību, bet arī citu valstu pieredzi sociālajā jomā, lai uzlabotu pakalpojumu. Šādu iespēju dod dalību Latvijas pašvaldības savienības organizētā projektā. Jau aizvadīta puse tam paredzētā laika, lai apkopotu paveikto un saņemtu jaunus uzdevumus. Skrundā pulcējās šīs jomas pārstāvi no 16 Latvijas vietām un turpina Skrundas televīzija. Kāda ir katras no 16 projektā lietpratīga pārvaldība un Latvijas pašvaldība veiktspējas uzlabošana, iesaistīto pašvaldību plusi un mīnusi sociālajā jomā, apkopojot dažādu statistikas datus saprast, kāds ir konkrētās pašvaldības sabiedrības kopums. Tie ir daži no veicamajiem uzdevumiem šai projektā. Tā piemēram, Skrundas novadā aptuveni trešdaļa ir pensionāru. Vairumam vidējā pensija ir līdz 300 eiro mēnesī, bet visvairāk sociālais dienests naudu tērē tieši garantētā minimālā ienākuma. Pabalstam. Bezdarba līmenis ir augsts 11,4%, tomēr katrai pašvaldībai šī aina ir citādāk. Tādēļ arī projekta gala rezultāts atšķirsies. Ja mēs nu pat esam sapratuši, ka mēs esam savu kapacitāti sasnieguši šī brīdī ar ilgstošās aprūpes vietām. Mēs noteikti lielu uzmanību pievērsīsim jaunatnai. Mēs esam izveidojuši arī divus pilotus, kad pagastā tiek nošķirt šis sociālais darbs no sociālās palīdzības. Redzēsim, kāda būs rezultāti. Lielākā daļa pašvaldību šai projektā izvēlējušās tieši sociālā darba un pakalpojuma attīstību un uzlabošanu. Savukārt divas, Jelgava un Jelgavas novads, vairāk akcentē veselības veicināšanu. Nesen Jelgavas novads pievienojies veselību veicinošo pašvaldību tīklam. Viens no virzieniem būs arī vairāk pievērsties tieši jaunajai paaudzei. Veselības veicināšana sākas jau, kad bērniņš ir piedzimis. Kaut vai no viena gada vecuma būtu iespēja kaut vai droši spēlēties, droši kaut kur skriet un nu, tiešām attīstīt to, vai arī kamēr mazulītes čuči ratiņos, mamma varbūt ir iespēja aizies to pašā ar trenažieru un pavingrot. Tādas lietas, ko gribētu katrā pagastā. Mums šeit pozitīvais ir tas, ka saprot, ka ir jāattīsta un kādi pakalpojumi jāattīsta. Sociālā joma ir viens no projekta pašvaldības sadarbības tīkliem. Kopā tie ir četri. Tajā iesaistīta arī Norvēģija un Polija. Projekts aizsākās pagājušajā gadā, bet noslēgsies nākamā gada aprīlī. Ieva Benefelde, Lanspēršvits, Skrundas televīzija.